Jau no 16. Gadsimta ebreju kopiena ir cieši saistīta ar Daugavpils vēsturi, tāpēc maijā Latvijas otrajā lielākajā pilsētā tiek atzīmēta ne tikai Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas diena, bet arī 14. Maijas Izraēlas neatkarības diena. Mēs svinam Izraēlas neatkarības pasludināšanas dienu. Tas notika pirms 71 gada Tel Avivā. Tas bija pirmais valstiskuma solis, kas notika kara laikā, un jau nākošajā dienā pēc neatkarības pasludināšanas Izraēlai uzbruka 5 arābu valstis. 71 gada laikā Izraēla attīstījusies par spēcīgu valsti ekonomikas, politikas un aizsardzības jomā. Daugavpils ebreju kopienas priekšsēdētājs pastāstīja, ka atzīmējot Izraēlas neatkarības dienu, netiek aizmirsti arī tie ebreji, kuru dzīvības laupījis karš un holokausts. Piemiņas pasākumi un aizlūgums parasti notiek dienu pirms neatkarības dienas svinībām. Tā ir sēru diena. Diena, kad pieminam tos, kuri gājuši bojā par Izraēlu. Arī šo dienu mēs atzīmējam. Neatkarības diena ir svētki ne tikai Izraēlā, bet arī ebrejiem visā pasaulē. Par godu šai dienai jau aizvadītajā nedēļā Daugavpils sinagogā norisinājās svētku koncerts, kurā uzstājās muzikālā Rasnaču ģimene, Daugavpils ebreju kopienas vokālais ansamblis un deju kopa. Jāatzīst, ka Daugavpils sinagoga ir vieta lūkšanām, kā arī savdabīgs kultūras centrs, kur iepazīt ebreju kultūru visā tās krāšņumā. Es domāju, ka tā tas ir daudzās citās vietās. Sinagoga ir mūsu otrās mājas. Te paiet ne tikai reliģiskā dzīve, bet arī saviesīgie pasākumi. Te tiek risināti pilsētas ebrejiem svarīgi jautājumi, tāpēc arī koncerti notiek te. Pie tam svētītā vietā koncerti skan citādi. Daugavpils sinagoga Kadiša lūkšanu nams ir vienīgā sinagoga Latgalē, kurā vēl aizvien uz kopīgām lūkšanām un pasākumiem pulcējas ebreju kopiena. Sinagogā iekārtots muzejs ebreju Daugavpilī un Latgalē, tā ir atvērta ikvienam apmeklētājam. Te regulāri tiek organizēti dažādi ar ebreju kultūru saistīti pasākumi un izstādes, kurās tiek atklāts ebreju kopienas devums pilsētas un reģiona vēsturiskajā attīstībā. Gunta Ločmale, Aleksandrs Hļostovs, Daudkom televīzija.